Mainiet vārdus, tas pasauli mainīs. Redzēs aklais, cik saulēts ir smaidīgs. Kopā skries, klieks, esmu laimīgs. Tik mainiet vārdus, tas pasauli. Sveiki! Šodien turpinot sēriju 5 minūtes ar. Šodien mēs būsim 5 minūtes ar Martu Ritovu. Marta Ritova ir atkal uz visiem laikiem atgriezusies Latvijā no tālajām siltajām zemēm, saulainās Gruzijas. Divos vārdos pastāst par to, nu, kāda ir tā sajūta atkal atgriezties un būt mājās un zināt, ka tu šeit paliksi. Vislabākā. Vispār Latvijā ir vienkārši superīgi. Es nesaprotu, kāpēc... Nē, nu tiešām, es nesaprotu, kāpēc cilvēki sūdzās un brauc prom. Bet viena gan es varu pateikt šie... Tumsonības laikapstākļi man tiešām uzdzen. Tā, ka man grūti. Nu, tā saule. Man liekas, ir Latvijas pēc sauli, visi būtu visu laiku priecīgi. Un mums ir psiholoģiski ļoti grūti dzīvot šādā laikā. Tā kā tas varbūt ir vienīgais, kas man pietrūkst saulī. Jā, bet tu esi atgriezusies ar labām ziņām. Nu, kā jau katru decembri tu rīko arī kādu koncertu. Varbūt izstāsti par to. Jā, šo trešdien, 15. decembrī, būs VF kamerzāle, VF kvartāla kamerzāle. Tas nav VF kultūras pilnība, cilvēki jauc. Koncerts, tas ir kā, katru gadu man gribēs decembrī to satikšanos. Un arī šoreiz jau tas būs tā kā atsākt vienkārši no aktīvi, jo koncertēt sāku ko darīt, jo man jau gribas, es jau varu nevaru nosēdēt mājās, man gribas dziedāt un kaut ko darīt un rakstīt jaunu mūziku un tā. Un tas būs tāds gan akustisks, ja es pareizi saprotu. Viņš būs akustisks, bet būs ar visiem instrumentiem, būs vienkārši, nebūs basu bočka, bet būs kahons, un būs tāpat akustiskais bass, un ģitāra būs, un klavieres būs. Tas nebūs vienkārši ar grandu bungām un tā. Un saki, pārlecot apakaļ pie tēmas par Gruziju, esot tur, cik daudz viņi zina par latviešu mūziku? Bez tevis, protams. Raimunds Pauls. No, jā. Laima Maikla. Protams, Raimunds Pauls tikko saņēma arī Gruzijas augstu ordeni un apbalvojumu. Un... Tā kā, nē, nu vispār Gruzija mūs ļoti mīl. Viņa mīl latvieši, viņa latvieši ir vismīlākie. Un līdz ar ko mūs tur tiešām, nu mēs tur jūtāmies kā mājās, mums ļoti tur superīgi uzņēma. Bet tu tur arī mācīgies vai kaut kas no tā, ko tu esi iemācījusies un no tā kolorīta, kas ir Gruzija, vai tas būs arī dzirums koncertā? Vispār man ir tiesnes par Gruziju, bet, nu, tas pēdējais albums jau bija lielākoties sarakstīts Gruzijā, tā kā ir noteikti kaut kāds ietekmes, bet es laikam tomēr palieku pie savām saknēm, bet kas to lai zina, varbūt es esmu nu, apņemsies sākt spēlēt ukulele, kas ir nedaudz, varbūt, tā nevar teikt Gruzija apvainosies, bet čunguri viņa instrumentu, ko es spēlēju, tā kā man ir radusies vēlme spēlētie klavieres, bet arī kādu stīgu instrumentu. Super. Varbūt divos vārdos par to, kas ir tas repertārs konceptā, vai būs arī kāds pirmais skaņojums? Būs pirmais skaņojums. Nu, šodien viņš jau skanē Latvijas televīzijā, bet viņš būs ar pilno grupu konceptā. Mm-hmm. Būs, būs, tā kā no visiem albumiem būs no Līgas Lībētas Dejas teatra izrādes dziesmas, kas nav ļoti sen skanējušas. Manuprāt, būs arī no Mainiet vārds albumu, būs arī no Katru dienu albumu, tā kā visiem būs kaut kas jauns, ko dzirdēt noteikti. Un arī tur būs pieejams arī albums. Albums, jā. Un arī iepriekšējais albums, jā. Un Marta noteikti nelieks jums autogrāfus, tā kā tiekamies vēlreiz precīzi pasakot. 13. decembrī, VF kvartāla kamerzālē. Ir aizdoms, ka ir izpārbīts.